Šodien ir liela diena. Ir pagājis vesels gads, kopš es pieņēmu lēmumu, ka es varu pārņemt kompetenci centru, kļūt par vadītāju un nest tā vārdu un to lielāko misiju tālāk Latvijā. Šī diena ir visa par un ap to. Svinēt to, kas ir izdarīts, pateikt paldies tiem, kas ir blakus, tiem tuvākajiem gan studentiem, gan kolektīvam, gan vienkārši līdzcilvēkiem. Sanākt, priecāties, svinēt, baudīt un likt plānus un mērķus nākamajam gadam. Kompetenci centrs ir vieta, kas tiešām saved kopā īstos cilvēkus. Šī gada laikā tu, Elīna, esi tiešām paveikusi ļoti daudz, un tik daudzi jauni studenti, kursanti ir izgājuši visas šīs apmācības. Un, protams, attieksme ļoti svarīga, tieši kā no kompetenci centra vadītājas puses, un mēs tiešām kā lektori jūtamies novērtēti. Es pirms tam vadīju lekcijas arī citā mācību centrā, un jāatzīst, ka kompetenci centra pieeja un izstrādātā programma mani uzrunāja daudz vairāk, un man liekas, ka šeit ir ārkārtīgi forša programma un arī pati komanda. Esmu ļoti lepna par tevīm, par to, kā tu pieņem lēmumus, un tavos gados, es domāju, ir ļoti daudzām, ko paņemt no tevis kā piemēru, un vienkārši stay humble, stay hungry and go for more. Es gribu novēlēt kompetenci centram tikpat lielu drosmi, cik es drosmīga tu. Un tu esi noteikti tas cilvēks, kur Instagram tu skaties un priecājies. Tāpēc iedarsim par drosmi, un lai mums visiem ir drosmi kā Elīnai. Super! Čau, Elīna! Es tev gribētu pateikt lielu paldies par to, ka tu esi šeit, par to, ko tu dari. Es jau iepriekš ar to visu darbojos un ar šiem kursiem nostiprināju un papildināju savu zināšanas. Es mācījos sociālo mediju mārketingu tik praktiski un liederīgi pa 4 gadiem tieši mārketingā, ko es mācījos augstskolā. Es nebiju darbojusies un šie 2 mēneši šajos kursos man iedeva, manuprāt, 100% vairāk. Pirmajā dienā, kad arī mēs iepazināmies, tu biji tāda raķete. Cum, visur apkārt. Un man tik ļoti patīk tevi skatoties, redzēt to enerģiju, to baudami. Tas bija viens no iemesliem, kāpēc es tik ļoti vēlējos, lai tu atnāc pie manī ciemos uz manu pasākumu. Un tagad šeit priekšā, tavā priekšā, es vēlos pateikt, cik ļoti es ar tevi priecājos, lepojos un respektēju un cienu. Cik ļoti man patīk, kā tu kā cilvēks audz, ej un dara tās lietas, kas tev ir jādara. Viss, ko tu jau līdz šim esi darījusi, ir pareizi. Neko nemaini. Vispār neko nemaini. Forši, es ļoti priecīgi. Ļoti forši patīkam arī redzēt, ka cilvēki grib te būt. Tas, man liekas, tāds lielākais ir. Jā, tuvojoties tam gadam un tuvojoties par jūnijam, kad tas viss sākās un notika un mainījās manā dzīvē, vilku kopā tādu kopsavilkumu. Taisīju savu laika līniju, kas ir noticis, vilku kopsavilkumu ciparos, notikumos, visā. Un es gribēju parādīt arī jums, jo jūs šeit svinat gadu, bet es gribu parādīt, ko mēs patiesībā esam paspējuši izdarīt.
un uz ko mēs ejam tālāk, kāds ir tas plāns un kā es to redzu un kāpēc es to tā redzu un kāds ir tas tālākais pienesums. Tātad šis ir 22. jūnijas, tātad visi tūlīt pērk gaļas un sviņu jāņus, un man Kristīna uzraksta šādu ziņu, un pēc tam tur bija tālāk viss kaut kas, bet tas nav visiem jāzina. Un 25. tātad tikko nosvinējuši normāli cilvēki, un neatbrauc reiz Rīgu un iet pa darbu runāt, kā tad citādāk uzņēmēji dara. Un tur es satikos ar Kristīnu, un viņa man izstāstīja vispār to lielo domu, kas ir skola, jo es biju tajā laikā tikai lektore, un es sapratu, ko dara lektors. Neko citu nezināju. Jau pa tām Jāņu dienām es atceros, ka es vīram teicu, vai man vajag, bet ja jau paprasīja, tad jau laikam vajag, un tā kā, ja jau ieraudzīja, tad tas droši vien ir priekš manis, un tāpēc arī bija šis storijas, kad es aizejot no tās sarunas, es tā kā neteicu vēl jā, jo droši vien tas liktos pārāk ātri un pārāk spontāni, ja es tā uzreiz pateiktu, jā, bet es jau gāju mājās ar sajūtu, ka droši vien, zinu, kas uzrakstīja vīram, uzrakstīja labākajam draugam, es izstāstīju to situāciju, un tad mēs esam, jūs zināt, jā, mēs svinām 1. jūliju. Jūs atceraties 25. jūnijas, jā? 1. jūlijas man jau uz līguma ir 1. paraksts, tā jau tik ātri noteikti manā dzīvē viss, un kad es pārņēmu kompetenci centru, biju es un bija otra Elīna, otra lektora, kas pasniedz otru kursu, un tajā laikā es arī atceros, es kaut kā tā rēķināju un domāju, ja vismaz vienu kursu es mēnesī novadīšu, sev vismaz spēšu nodrošināt tā kā sev darbu, būs jau labi. Tā kā nebūs pavelti darīts, nebūs pavelti pieņems lēmums, nebūs kauns teikt, ka tā kā skola ir mana, un jūlijas bija tāds lēns, tāds vispār ieskrējiens, saprast, kas te notiek, vadīja kaut kāds kursus, un tad augustā es ieraudzīju Renāti, un es Renāti kaut kad no tā brīža, kad es ieraudzīju, es viņu gribēju nočiept sev. Man liekas, ka viena no pirmajām mēs tikāmies, un es viņu uzaicināju strādāt, un viena no pirmajām lietām, ko es viņai prasīju, kas man jādara, lai strādā tikai pie manis? Tā kā es gribu, lai tu esi tikai mana lektore, lai tu esi pie manis, un ar laiku mums tas arī izdevās. Cerams, ka uz palikšanu. Bet jā, un paņēma arī sociālo tīklu cilvēku, jo es jau kā jau mārketinga cilvēks un ļoti stūrgalvīgs, es uzskatīju, ka es visu izdarīšu pati, bet kaut kā ļoti ātri satapos, ka tā kā visu es neizdarīšu pati. Kādam man ir jāfilmē, kādam tas ir jānopublicē, un kaut kā tas ir jādara uz priekšu. Lūk, mēs ejam iekšā rudenī, un tas bija pirmais lielais bums, un rēķinamies sociālos tīklos aktīvi bijām dažas nedēļas, kopā ar manu asistentu mēs saņēmām ziņu, kad septembra vidū tiks atvērta iespēja vispār pie mums mācīties. Un mēs sākām tā, kad man liekas, redzēja visi un visur tajā laikā Instagramā un TikTokā, un es to paņēmu kā galveno uzdevumu būt sociālos tīklos. Jā, man bija tāds mazais stress iekšā, man likās, ka tagad viss ir nopietni, jo tas, kas tika novadīts pa vasaru, tas pa lielam bija savā ziņā vēl tas, ko man nodeva tālāk, kur jau bija iestrādnes, kur jau grupas gāja. Man tā kā tur nebija nekāda atbildība, lai tā grupa vispār būtu pilna. Un tad nākotam septembrim sapratu tā, šitas viss tagad ir pilnīgi uz mani, neviens man nepalīdz, viss mārketings ir uz mani, visa vadība, grupu pieņemšana, viss ir uz mani. Un zini tā, tas, tā kā, ko vispār gaidīt? Jo tev nav ne jausmas, cik pieteiksies un vai pieteiksies. Un es gan mācos pie tāda ļoti gudra biznesa mentora, kur man iemācīja, ka ir jāievāc dati. Un tāpēc mēs no sociālo tīklu reklāmas ievācām datus. Nevis vienkārši uz labi laimi cerējām, ka kāds pamanīja to TikTok un atnāks. Mēs jau ievācām datus. Mēs savācām jau ap nepilniem 400 cilvēkiem 2,5 nedēļu laikā, kas gribēja mums mācīties. Bet tāpatās es atceros to dienu, kad es izsūtu visiem, kad pieejam kuponi. Un es sēžu un es saku, viņi saņem to e-pastu. Viņi tā kā saprot, kas jādara. Tā kā aizies tos kupons pie, un tā, ka viņi saņems kuponu, viņš atnāks pie mums vispār mācīties. Un zini, tā tas nemieris iekšā, ja tu nezini, jo tā jau dienas beigās ir tā cilvēka izvēle. Tu jau izdari to darbu, bet tas cilvēks jau izvēlās, iet līdz galam vai nē. Un kāds viss rezultējās tā, kad pirmā grupa aizpildījās 24 stundu laikā. Un tā jau bija pirmā ziņa, ko es saņēmu, kad visa ierastā sistēma, kas ir strādājusi gadiem, jau runā un prasa, un kā jūs to vispār dabūjāt gatavu, jo tas līdz šim nav bijis. Un tas bija Renātas grupā, es atceros, un arī Renātei tas bija tāds, ok, labi, jā, ejam mācīt. Un izdarījām 10 reizes vairāk, pietiekam nāca 10 reizes vairāk nekā gaidīju. Un zināt, kad ir tā foršā sajūta, kad tev klients stāv pie durvīm, bet tev vienkārši nav ko vairs dot viņam. Es ceru, ka jūs izzināt, kāds ir. Un apmēram tā es jūtos. Man bija pilnas grupas, un man nebija lektora. Biju es, Renāta un Elīna, kas vadīja mājaslapu kursu. Tātad mums pildījās visas grupas, bet cilvēku kapacitāte ir tik, cik viņa ir. Katrs var paņemt tur pāris, vai ne?
Un tā, daži lektori, kas tas stāv, saņēma manu zvanu vai ziņu Instagramā un čau. Man pēc 2 nedēļām būtu mācību grupa, ko tev iedot, varbūt tu vēlies kļūt par lektoru mūsu skolā. Katrīna man tāda ir, Alise tāda ir, man liekas, kas mums vēl, Kitija vispār atnāca uz manu kursu, un Kitijai es pēc pirmās lekcijas aizsūtīju ziņu, Kitija, kāpēc tu pie manis mācies, jo tev ir jānāk mācīt. Un arī Kitija nākamā nedēļa sāka vadīt kursu. Tā mums gāja. Tā mēs kaut kā ritinājāmies uz priekšu. Viss notika ļoti strauji. Nāca novembris, dažas grupas jau slēdzās, un tad es kaut kā ļoti sapratu, ka ir jāiet vēl bišķiņ plašāk. Izdarīju daudz ļoti drosmīgus soļus sev, ļoti pārkāpu sev pāri kaut kādām lietām un sapratu, ka ir vienkārši jākļūst redzamākiem. Es pats strādāju nenormāli daudz, 4 grupas vadīju paralēli, lai saprastu, viena grupa aizņem 6 stundas nedēļā, pareizi net ar 4. Cik daudz Elīna lekcijas nedēļā vadīja, bet tu saproti, ka tas bija vajadzīgs, jo tu nevari tikai tā gaidīt, ka visi citi tev pašam arī tā sēkla ir jāiesēj. Tā tas bija tas, ko es nodarbojos visu novembru. Mans bērns neredzēja, mans vīrs neredzēja. Vienkārši auklīgi dzīvoja mūsu mājās, bet kaut kā uz priekšu vajadzēja tikt. Un tad nāca decembris un gāja semestris uz beigām. Tur pa vidu bija vēl viens pieteikšanās un viss kaut kas, un lektoru komanda auga. Un tad sāka birt viss šitais. Un pareiziniet reiz 100. Atsauksmes un pateicības un ietagošana Instagramā. Mūsu studenti sāka likt paši video, kā viņi pie mums ir mācījušies. Viņi sāka likt savas apliecības, viņi sāka stāstīt, viņi sāka ieteikt citiem. Un tajā laikā, laikam, es tā beidzot varēju apstāties. Es paņēmu kā normāls cilvēks Ziemassvētku atvaļinājumu un reāli varēju saprast, ka mēs tik daudz ko labi esam izdarījuši. Un man ir tik spēcīga komanda, kas ir vienkārši uz impulsu man atnākusi un palikusi un izdarījusi maksimumu no sevis. Janvāris, visi guļ. Mēs ļoti daudz ko darījām. Mēs ļoti daudz strādājām mārketingā. Mums bija kaut kāds 3 bezmaksas meistarklases 1 mēnešu laikā. Nāk februāris. Februārī esmu sāku mācīties, pieņēmu vēl 2 lektorus darbā, kas bija ļoti, ļoti vajadzīgi tajā laikā. Tad man varēja redzēt Rīgas ielām, tad man varēja redzēt inboxā, inbox izmanto kā 3 cilvēki no 100 droši vien. Bet man tur varēja redzēt, un gan daudz redzēja. Es atceros, ka es lektoriem izsūtīju apsveicu ar kuponu izsniegšanu. Es izsūtīju 1400 e-pastus cilvēkiem, kas grib pie mums mācīties. Un tad, kad jau bija atvērta pieteikšanās, uztaisīju vienu automatizāciju, un tur ienāca vēl 500 cilvēki, kas gribēja uzzināt, kā tagad iet un saņemt to kuponu mācīties. Oskars Foršs teica, ar vieglumu. Ar tā, kad nebija vairs steigas, tajā dienā ar vienu podziņu, kad izsūtītos 1500 e-pastu, man bija tāds vieglums, es zināju, ka būs. Un es tādu muļķīgu kļūdu izdarīju lektoriem, tur 3 nedēļas uz priekšu saliku tā kā sākuma datumu, un vienkārši visi kursi pilni 3, 4, 5 dienu laikā. Es domāju, labi, ko es tur obelēšu tos studentus, ko mēs sāksim ātrāk, ja mēs jau septembrī tā darījām. Es domāju, labi, vēl būtu sākuši ātrāk, jo viss bija pilns. Marts, godīgi, man pat galerijā nekā nebija. Mēs vienkārši strādājām, mēs vienkārši ļoti daudz strādājām. Mums sākās visiem aktīvās lekcijas, ļoti daudz strādājām. Aprīlī tikāmies ar komandu, un Renāta arī smieklīgi teica, dažus savus kolēģus nav redzējis dzīvē, jā, mums tāda darba specifika, mēs viens otru neredzam. Mēs reiz pusgadā sazvanamies kopā Zoomā, un katrs sēž savā mājā ar savu datoru un strādā un čatā viens otru mīlam un atbalstam. Atsaucoties uz bezmaksas meistarklases, mums pirmoreiz uzaicināja vadīt meistarklases kā kompetenci centram ārpus Zooma. Un tas arī bija ļoti liels notikums, kad man uzrunāja nevis kā Elīnu, kas bija ierasti, bet mums uzrunāja kā, hei, jums bija janvārī šī bezmaksas meistarklase, vai jūs gribat mūsu uzņēmējiem saldūt tādu novadīt. Braucām ar Robertu, vadīju. Mais, man bija atvaļinājums. Tāds man nav bijis nekad. Man viss mājas bija atvaļinājums, bet tur es noslēdzu savas mācību grupas, 2 vēl nomācīju līdz māja beigām. Daudz lektoru nobeidza savas mācību grupas, un maijā bija ļoti foršas ziņas. Maijā mēs varējām iesniegt 13 jaunas programmas. Oriģināls plāns bija 13, mēs iesniedzām 10, ar ko mēs startēsim jauno mācību sezonu. Un tas būs kaut kas mega liels, jo, lai jūs saprastu, viss pēdējais gads ir nostrādājis uz 2 mācību programmām. Tad mēs sniedzam iekšā 10. Mans kopsavilkums ir, un es bieži vien saku šo atziņu, ir, ka, ja tev nāk, tu saki jā, un tad tu sapratīsi, kā tu to izdarīsi. Jo, man liekas, muļķīgāk ir palaist garām kaut kādas iespējas tikai tāpēc, ka tu baidies, tikai tāpēc, ka sāc analizēt. Es esmu analizētājs, bet es to daru tā, kad es jau esmu izdarījis. Tad es sāku analizēt, ko es esmu izdarījis. Kam es esmu piekritusi, kas ir noticis.
Mūs sāk pamanīt citi, mani sāk uzrunāt lektori. Ja visu iepriekšējo laiku bija tā, ka es aicināju, tad jau ir tā, ka ir lektori, kas grib un pamana un grib nākt pie mums. Un tas ir mans liels lepnums, kad uz mums skatās kā uz komandu, kā uz iestādi, kur grib būt. Kur nevis man jāpierunā, jāpiesola kaut kas, bet grib būt. Nākamgad es ielikšu šīs balītes apskatu, ko mēs darījām jūlijā. Kas mums gaida nākamajā sezonā? Šitā neviens nezina. Šis man bija mēnesis jātur noslēpumā. Tie, kas zina mani, es nemāku noslēpums turēt. Jā. Man ir tāda problēma, man gribās visiem stāstīt. Es jau lektoriem tur tā kā jau bišķiņ čukstēju. Un ja viņi būtu kāds savilcis 2+2, viņi jau ritīgi ātri būtu sapratuši, kādas ir jaunās programmas un kas nāk. Ir pāris lietas, kas varbūt neizskatīsies jaunas, kas liksies, es jau šito zināju. Un tad būs pāris, kas būs izteikti jauns, par kuriem es ļoti lepojos, ko es zinu arī, ka mūsu skolā tieši no studentiem ir nācis tas lielais pieprasījums. Man ir liels prieks, ka es varēšu arī lektoriem dot iespēju to mācīt. Šis ir Katrīnai Malcanovai, Adobe ilustrators. Te stāv viena viņas lektore, bet studente. Tu varēsi nākt rudenī no jauna mācīties tikai garāku kursu pie viņas. Un mēs mācīsim arī video filmēšanu montāžu. Būs iekļauta kursos. Mums nāk iekšā arī personas datu aizsardzība, kiberdrošība, vizuālā materiāla veidošana ar Canvu. Viss tas, ko mēs visu gadu klausījāmies, ko mūsu studentiem vajag. Vēl viens mans liels lepnums ir tas, kad studenti nāk atkārtot, viņi izmācās vienu kursu, viņi iet nākamo kursu. Un ļoti daudz mums ir tādi, kas ir visu šo gadu pie mums mācījušies. Džineta man te stāv, laikam kaut kur vēl stāv, kas izmācījās abas divas kursus, ko mēs piedāvājam. Un es zinu, ka viņi varēs nākt turpināt to darīt vēl. Tā kā tā, tas ir tas mans tāds gods un prieks un lepnums, un tas, ar ko mēs nodarbosimies nākamos 3 gadus. Tā kā piefiksēt, ko jūs varat nākt pie mums mācīties, un tiekamies mēs rudenī. Paldies!